Padalīšos kādās atmiņās, kuras vēl ar vien daudziem būs ļoti spilgtas un pazīstamas. Tās ir saistītas ar Covid afēras laiku. Garām ejot pieminējuši groziņu pajolismus veikalos un to dresūru, kas tur valdīja. To gan es vairāk lasīju, jo es ko tādu pats nepiedzīvoju, tā kā nepakļāvos uzpurnijas un citu šī vājprāta izdarībām. Bet pastāstīšu jums šajā reizē kādu citu notikumu, kas ir saistīts ar komendantu stundu. Tātad atceraties, Covid afēras laikā sistēmas idioti un pajoļi realizēja tādu dresūras līmeni, kā vergus un garā nabagos stumdīja mājās un noteica, kurā laikā cilvēkiem būs uzturēties ārā un kurā nē. Un tad man bija tāda pieredze, tolaik es dzīvoju Valmierā un kā ik vakaru pēc darba regulāri devos arī pasportot, un tad, kad nāca šie ierobežojumi, cik es atceros no 8:00 cilvēkiem liedza būt ielās, tad man tas pārklājās ar laiku, kurā es parasti aktīvi trenējos. Un tad sanāca kā. Kādā no tādām reizēm es aizgāju arī pastaigāties Gaujamalā un pēkšņi ieraudzīju kādu sievieti ar sunīti. Un īsi pieminēšu cilvēkiem, kuriem bija dzīvnieciņš, viņiem bija šīs te priekšrocības, privilēģijas, ka viņi var ar saviem dzīvnieciņiem arī pēc 8 doties pastaigāties. Iedomājieties, kāds tas bija absurds. Un lūk, kas notika. Tajā situācijā mani uzrunāja šī garām ejošā sieviete un jautāja, kur ir jūsu suns? Un es viņai saku, mans suns ir Jūrmalā. Un viņa tā kā apjukusi, šķiet pat apstulbusi, aizgāja savu taciņu tālāk. Un par ko ir stāsts? Stāsts ir par to, ka ļoti daudzi noriek rupi, padevās. Un par šo, ja mēs paskatāmies kopumā, reti kurš runā par to, ka cilvēkus dresēja, pazemoja, un nav neviena paša, kas sauktu pie atbildības tos morālos kropļus, kas tur bija tajā laikā īpaši aktīvi savā debilitātē, tādi kā Kariņš, Pauļuts un citi sistēmas utainie. Kāpēc viņi šie morālie kropļi no tā saucamo taisnības cīnītāju puses nav saukt pie atbildības? Kāpēc tiek vāktas visādas drošības, naudas, dažādu cilvēku atbalstīšanai un tā joprojām, tādējādi piedaloties sistēmas korupcijā, bet netiek saukt pie atbildības šie, kas par cilvēkiem ņirgājās? Varbūt tāpēc, un tas ir blakus jautājums, ko es izteikšu kā minējumu, ka sistēmai ir arī sava kabatas opozīcija. Tādi taisnības cīnītāji, kuri imitē darbu cilvēku labā. Kā nekā atceramies to, ka šī ir čekistu dzimtene. Čekistu dzimtene. Latvijā šie pirmrindnieki pārņēma varu arī tad, kad bija tā saucamais atmodas laiks. Un tas turpinās. Un atgriežoties pie stāsta un būtības, pajautāšu jums, kas notika ar jūsu sirdsapziņu, ka jūs tajā laikā padevāties, kad jums kaut kādi morālie kropļi noteica, kurā laikā jūs ko darīsiet vai nē? Un kas notiek ar jūsu sirdsapziņu tagad, kad jūs ar vien izvēlaties to noignorēt, tā it kā tas nebūtu bijis? Vai par to jūsu sirdsapziņa jūs nemudina saukt tos, kas darīja ļaunu pie atbildības? Gļēvulība traucē, bailes traucē, kas vēl traucē būt cilvēkiem un kā minimums neklusēt, izgaismot šo un veidot tādu sabiedrisko domu, lai neviens morālais kroplis vairs neuzdrošinās bāzties mūsu dzīvē un diktēt mums kaut ko. Ne tie zaļie lupatainie, uzpurnēni, kas melnos paltrakos bija tērpušies, nekādi citi. Savu pieredzi stāstīju ne lai kādi pasmietos un parēktu par to, ka lūk, kā gadījās, tas bija smieklīgi, nē, bet lai cilvēki padomātu, kur mēs esam pēc šīs visas dresūras nonākuši, ja ar vien klusējam. Klusēšana, tātad piekrišana, klusēšana, tas nozīmē, ka sekos turpinājums un jūs atkal pakļausieties. Tad jautājums, kāpēc jums tīk būt vergiem un vergu gaitās mācīt arī savus bērnus? Vai tas ir tas mantojums, ko jūs tik ļoti labprāt kārojat nodot saviem bērniem? Tad kas jūs esat, ja jūsu sirdsapziņa, maigi sakot, snauduļo?